par iejūtīgām dzemdībām bez vardarbības. Lielajā intervijā populārā vecmāte Dina Ceplē. Dzemdības neatnāk kā viesuļvētra un neizmet no tevis bērnu, ja? Ka ir noteiktas likumsakarības, kas notiek viena pēc otras. Kā pareizi mērīt temperatūru? Svētku mode visai ģimenei. Dāvanas pašiem mazākajiem meklējam un atrodam. Viss par ģimenēm un bērniem Māmiņu klubā. Svētdienu rītos 20 pār 9, STV 1, Lupilū, priecīgiem mazuļiem un gādīgiem vecākiem.